nav vārdam vietas, viss ir pilns ar saulēm debesis, ar pīšļiem zeme, ar lapām koki un ar mīlestību sirds. Tāpat ir pilna tiem, ko nemīl. Viss ir tik pilns. Ar strāvām gaiss, ar sāpēm, smiekliem, nopūtām un trīsām, ar skatieniem slepeniem un īsiem. Viss ir tik pārpilns, pāri plūstošs, un zelta vadzis pušu lūstošs. Nav vārdam vietas, tā tas ir.